Re, viss ēters ir te! Šo nelielo lauku sētu Zaļinieku pagastā neklātienē redzējuši daudzi, jo daudzi Latvijas televīzijas skatītāji, jo tur filmēta populāra daudzsēriju mākslas filma. Taču pirms nedēļas Lieldimzēnus piemeklēja uguns nelaime. Nodeg kūts, vietējas nozīmes arhitektūras piemineklis. Bioloģiskajā saimniecībā bez pajumtas palikušas 15 kāzas un divi zirgi un sadedzis arī viss Jāņu laikā iegādātais, sagādātais vērtīgais siens. Stāst Judita Čunka. Jumta vairs nav. Māla kleķa mūros no karstuma un ūdens radušās plaisas. Durvis un mūri bija jāizlauž ar smago tehniku, lai varētu apdzēst iekšpusē degošo sienu. Tas ilgi gruzdēja. Liesmas noslēpēt ugunsdzēsējiem izdevās tikai pēc diennakts. Lieldimzēna saimnieks bija svētceļojumā, kad saņēma ziņu par uguns nelaimi, kuru visticamāk izraisīja elektrības izsavienojums. Kaimiņi pirmie izdzirdēja dīvainus trokšņus, it kā kāds šautu. Skatās, ka dimzēna kūts deg, dūmi, un arī tas šīferīts tāds 30. Gadu, tas bija tas, kurš taisīja to šāvieniem līdzīgos trokšņus. Un tad jau es saprotu, ka visi kaimiņi arī to redzēja un atbrauca un palīdzēja izvest dzīvnieku ārā. 15 kazas un abi zirgi uz laiku mitināsies kaimiņu mājās, taču nav skaidrs, kā būs ziemā, kad dzims kazlēni. Viens no maniem kaimiņiem, Jānis Labrencis, kurš dzīvo tepat netālu, viņš jau man piezvanīja un teica, man ir 45 ruļļa siena un vēl skāpsienas, ka to varēs visu dabūt. Viņš man palīdzēja gādāt manējo un tīri praktiski jau šis jautājums lielā mērā ir atrisināts. Tā cilvēka atsaucība, palīdzība un solidaritāte ir tiešām apbrīnojama. Šī senā lauku saimniecība un kūts ir pazīstama arī ar to, ka pērn šeit tika filmēts Latvijas televīzijas seriāls Saplēstā krūza pēc Alfrēda Dziļuma romāna motīviem. Lieldimzēne bija filmas varonis Liesmas tēva mājas. Ēkas un kūts ir vietējas nozīmes arhitektūras piemineklis. Saimniecība 30. Gados izveidojas farmācijas profesors Eduards Svirlovskis. Svētiņu ģimene pirms 16 gadiem pārdeva dzīvokli Vecrīgā un pārcēlās uz laukiem, jo gribēja dzīvot tīrā vidē un ēst dabiskus produktus. Ģimenes saimniecība orientētos uz pašpatēriņu un latviešu tradicionālā saimniekošanas veidu saglabāšanu un nodarbojas ar kaskopību. Dzīvojot Latvijas laukos dažreiz ir sajūta, ka varbūt tās, ka nav vērts, ka daudz vieglāk ir tiešām kādā austriešu saimniecībā pieteikties darbā un pilnīgi mierīgi arī dzīvot dzīvi. Bet šeit tā dzīve Latvijā bieži vien ir tā kā saistīta ar kaut kādu cīņu. Un tad arī tās iekšā tās sajūtas, tanī brīdī to uzzinot, un tātad priekš manis tas ir jautājums, vai tās ir beigas. Tam visam, kas ir iesākts, lauku dzīve, saimniecība, dzīvnieki, ka vajag visu mest pie malas, aizkopēt, bodīt un tā teikt, braukt prom, vai arī tas ir jauns sākums. Izcīnot iekšējo cīņu, Edgars ir nolēmis kūti atjaunot, taču viens to nespēs paveikt. Vajadzīgas gan darba rokas, lai novāktu postažu, gan būvmateriāli, grāns, ķieģeļi, kokmateriāli. Es tā gribētu, ka tas būtu tāds, teiksim, daudzu cilvēku kopīgs projekts, un es pēc tam ar prieku šeit pie šī galda nesēdētu viens, bet ar visiem tiem, kuri palīdzētu. Jo varbūt ne visiem šobrīd ir šīs lauku mājas, vecmāmiņas un tā tālāk. Tomēr lauki kaut kur ir palikuši tukšāki un izzūd. Judita Čunka, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.